Re, viss ēters ir te! Krievija ir ieinteresēta izdarīt visu, lai Ukrainu noslaucītu no zemes virsas. Tā ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šīs dienas apšaudes Ukrainas pilsētām nosaucot par gļēvu Krievijas soli. Ministrs uzsver, ka rietumiem Ukrainu ir jāturpina apgādāt ar ieročiem un ir jāveido īpašs tribunāls agresijas noziegumu izmeklēšanai. Tas ir tāds, manuprāt, gļēvs Krievijas solis atriebjoties par Krīmas tiltu spridzināšanu. Atbildība, protams, par raķešu triecieniem, kas ir konkrēti pret civiliedzīvotājiem, pret kritisko infrastruktūru, ieskaitot energoapgādes uzņēmumiem, ir pilnīgi skaidrs apliecinājums tam, ka faktiski tiek veikti kārtējie kara noziegumi. Faktiski tāda rīcība, ko mēs varētu vairāk piedēvēt teroristiem nevis valstī, un neapšaubāmi, ka tas tikai ir mēģinājums iebiedēt Ukrainas iedzīvotājs, Ukrainas vadība, mēģinājums apturēt karu, kas šobrīd Krievijai tomēr attīstās visai negatīvā virzienā. Tas, ka šādu soli nedrīkst atstāt bez atbildes, tas ir skaidrs. Viens, protams, ir turpināt apgādāt Ukrainu ar ieročiem, bet otra lieta, kas aktualizējās šajā konkrētajā situācijā, ir tas, par ko gan Latvija, gan vairākas Ukraina atbalstošas valsts ir teikušas, ir jāveido vai īpašs tribunāls tieši agresijas nozieguma izmeklēšanai, ja mums ir starptautiskā krimināla tiesa, kas ir domāta vienam nozieguma tipam, ja mums ir kaut kādā veidā starptautiskā ANO tiesa, kura ir domāta citām lietām, tad agresijas noziegums, tas ir tas, ko Krievija ir sākusi darīt jau 14. Gadā un turpina tagad kopš 24. Februāra, tas ir starptautiskajās tiesībās un tiesību īstenošanas laukā viens no nenosaktiem neatrisinātiem jautājumiem. Un jā, šāda veida uzbrukumi, šāda veida noziegumi, protams, nevar palikt bez izmeklēšanas un arī atbildības.